Šajā sērijā redzēsiet, kā šķērsojam ekvatoru, sasniedzam Gambijas galvaspilsētu Banžulu un apciemojam miermīlīgos Āfrikas krokodīlus. No debesbraukšanas salas jahta Milde turpināja ceļu gar Āfrikas rietumu krastu. Nākamais mērķis bija Gambijas galvaspilsēta Banžula. 1350 jūdzes Milde noburāja 12 dienās. Un tā klāt ir ekvators. Ekvatoru šķērsojam jau otro reizi. Pirmā reizē no Kabo Verdes devāmies uz Brazīlijas pilsētu Resifī. Toreiz jau visi baudījām rituālu, kur laikā tikām uzņemti ekvatora ordeņa brālībā. Bet uz jahtas Milde bija viens biedrs, kuram šīs kristības gāja secen. Tā nu lūk, Aigars saņem diplomu un brīvprātīgi metas okeānā. Izsniedz tev dokumentu, kas apstiprina, ka tu esi pilnīgi godīgā veidā šķērsojis ekvatoru. Te ir otrs dokuments, ja kāds nesaprot to pirmo. Vienkārši tulkojam. Super. Piebildīšu, ka arī pārējie Mildes komandas biedri ar prieku izplunčājās ekvatoriālajā ūdenī. Svarīgi ir arī atcerēties, ka ceļojot, diploms apliecība vienmēr ir jātur līdzi. Ja gadījumā pēc es aizmirstu to mājās, tad kuģa kapteinis liek tev ekvatoriālos pārbaudījumus izpildīt no jauna. Šādā jautājumā jūrnieki ir lieli birokrāti. Jo vairāk svērt, jo labāk dzīve. Jo vairāk šampanīšu. Gambijas republika ir mazākā valsts Āfrikas kontinentā. Tās teritorija ir 11,300 kvadrātkilometru liela zemes josla, ko ziemeļos apskalo Atlantijas okeāns, bet no pārējām 3 debesu pusēm ieskauj Senegāla. Ar šo valsti Gambija 1982. gadā izveidoja konfederāciju, taču tā sauktās Senegambijas mūžs bija īss, tikai 7 gadi. Tagad abas valstis saista draudzības un sadarbības līgums. Visā valsts garumā tek Gambijas upe. Tās grīvā 1651. gadā Kurzemes un Zemgales hercogistes valdnieks Jēkabs Ketlers nopirka Svētā Andreja salu, uz kuras vēlāk uzcēla fortu un nosauca hercoga vārdā. Starp pirmajiem kolonistiem uz šīs Rietumāfrikas zemes bija arī latviešu zemnieki. Tomēr jau pēc dažiem gadiem koloniju pārņēma holandieši, tad briti. Līdz 1664. gadā Jēkabs bija spiests atteikties arī no formālajām zemes īpašumtiesībām. Salu un fortu pārdēvēja Džeimsa vārdā par godu Jorkas hercogam, un drīz par latviešiem šeit vairs nekas neliecināja. Atsākām lietot malārijas profilakses tabletes, jo Gambijā mīt ļoti daudz nepatīkamu dzīvu radību.
Atliek tikai izpeldēties Gambijas upē un vari būt droši, ka muskuļos ir ieviesušies sīki tārpiņi. Ir arī CC muša, no kuras kodiem var iemantot miega slimību, nerunājot jau par malārijas sodiem. Malārijas tabletes ir jādzer vēl 4 nedēļas pēc bīstamās vietas atstāšanas. Tām reizēm esot arī blakus efekts, depresija un rādās riebīgi sapņi. Vienreiz man sapnī apmeklē milzīga čūska, kas ilgi vēroja mana seju. Labi, ka laikus pamodos, citādi nezinu, ar ko tas viss būtu beidzies. Gambijas republikas galvaspilsēta Bandžula atrodas St. Mērijas salā, vietā, kur Gambijas upe ieplūst Atlantijas okeānā. Pilsētu dibināja Briti 1816. gadā, un līdz pat 1973. gadam tās nosaukums bija Bathursta. Sākumā tā bija nozīmīgs militārais postenis vergu tirdzniecības apkarošanā, bet vēlāk kļuva par Britu kolonijas un protektorāta galvaspilsētu. Šodien Bandžula ir nevien neatkarīgās Gambijas politiskais, bet arī komerciālais centrs. Caur Bandžulas ostu plūst valsts galvenās eksporta preces, zemes rieksti un to pārstrādes produkti. Gambija eksportē arī eļļas palmu augļus, zivis un jēlkoku vilnu. Taču zemes rieksti ir dominējošā lauksaimniecības kultūra, un valsts ekonomika ir stipri atkarīga no to pieprasījuma pasaules tirgū. Gambijai nav nozīmīgu minerālu vai dabas resursu krājumu. Aptuveni 75% iedzīvotāju iztikas avots ir zemkopība un lopkopība, un valstī ir ārkārtīgi daudz bezdarbnieku. Būtiskus ienākumus sniedz turisms, veicinot daļamatniecības uzplaukumu un radot jaunas darba vietas. Gambija saņem arī finansiālu palīdzību no ārvalstīm. Tomēr iespējams, ka Gambijas ekonomikā gaidāms strauji pavērsiens, jo 2004. gadā valsts prezidents nāca klajā ar paziņojumu par lielu naftas rezervju atrašanu. Par Bandžulas pilsētu saka, ka tā atgādinot vairāk ciematu nekā valsts centru. Saka arī, ka Bandžulā vēl iespējams izbaudīt tādu Āfriku, kādas daudz viet vairs nav – krāsu un skaņu haosu, kas pilns pulsējošas dzīvības ritma. Pilsētas sirds ir Alberta tirgus, bet tās vārti ir balta arka, kas uzcelta, lai pieminētu samērā nesenu vēsturisku notikumu. Tas ir 1994. gadā notikušais valsts apvērsums, pēc kura pie varas nāca Gambijas tagadējais prezidents Alhadži Jahja Džemehs. Militārais apvērsums noritēja bez asins izliešanas, un drīz pēc tā notika vēlēšanas, kas atjaunoja civilo varu valstī. Gambijā ir ap 1,6 miljoniem iedzīvotāju, no tiem vairāk par 500 000 dzīvo Bandžulā un tās piepilsētās. Bandžulā gandrīz puse iedzīvotāji ir Volofi, kas pieder pie Bantu saimes Atlantijas grupas. Volofi gan nav lielākā etniskā grupa Gambijā, tāda ir Mandingo no Mantu saimes. Tomēr Volofu valodai un kultūrai Gambijā ir liela ietekme, jo tā ir dominējošā grupa valsts galvaspilsētā. Mandingo ir senās Mali impērijas kultūras mantinieki. Tagadējās Gambijas teritorija ietilpa Mali no 13. līdz 15. gadsimtam, kad šeit ieradās portugāļi un Gambija kļuva par masveida vergu tirdzniecības vietu. Mandingo bija arī tie, kas šurp atnesa islama ticību. Šodien Gambijā musulmaņi ir 90% iedzīvotāju. 9% ir kristieši, bet pārējie saglabājuši vietējos tradicionālos ticējumus.
Gambijas etniskajā daudzveidībā bantu saimi pārstāv arī fulbi un dioli, bet mandu saimi – soninki. Tikai 1% iedzīvotāji nav afrikāņi. Valsts oficiālā valoda ir angļu, tas ir Gambijas koloniālais mantojums no Britu valdīšanas laikiem, kas beidzās 1965. gadā, kad Gambija ieguva neatkarību no Lielbritānijas. Apmeklēju arī Gambijas eksotiskāko turismu vietu – Krokodīlu parku. Vēlāk pie manis pienāca klāt kāds kuģa kapteinis un jautāja, ko tādu interesantu var aplūkot Gambijā. Izstāstīja par Krokodīlu parku, kur zvēri dzīvo neiežogotā vidē un turisti var brīvi staigāt kaut vai pa krokodīlu galvām. Kapteinis bija pārsteigts par tādu parka eksistenci un piebilda, ka ir ģimenes cilvēks un nedomā mākslīgi saīsināt savu mūžu, pastaigājoties starp krokodīliem, kuru reakcija uz baltu gaļas bluķi nav zināma. Viena no turistu iecienītākajām atrakcijām Gambijā ir Kačikali, krokodīļu dīķa apmeklējums. Šis dīķis atrodas netālu no Bandžulas, neskarta tropu meža vidū. Uzskata, ka dīķim piemīt maģisks dziedējošs spēks. Šeit ierodas sievietes, kas sirgst ar neauglību, slimnieki ar dažādām kaitēm un cilvēki, kam vienkārši vajadzīga svētība, lai dzīvē labāk veiktos. Bet visvairāk šo vietu apmeklē, lai apskatītu dīķa saimniekus Nīlas krokodilus. Nīlas krokodili ir lielākie Āfrikas krokodili. Tie var būt 4 līdz 6 metrus gari un svērt pat vairāk nekā 500 kilogramus. Pagājušā gadsimta vidū tos daudz medīja augstvērtīgās krokodila ādas un arī gaļas dēļ, un sugai draudēja izzušana. Ierobežojot medības gan ar lokālu, gan starptautisku likumu palīdzību, Nīlas krokodili tika saglabāti un šodien sugai izzušanas briesmas vairs nedraud. Tomēr dažās valstīs tās individu skaits ir vēl joprojām bīstami mazs. Nīlas krokodila izmedīšana veicināja tā sliktā slava, proti šis lielais dzīvnieks var viegli sagrābt un aprīt cilvēku un dažkārt to arī dara. Tomēr tā cilvēkādā reputācija ir krietni pārspīlēta. Un atšķirībā no citiem cilvēkiem bīstamiem krokodiliem, Nīlas krokodils dzīvo cilvēku tuvumā un pārsvarā ir noskaņots miermīlīgi. Parkā dzīvo aptuveni 80 krokodilu, un slavenākais no tiem ir Čārlijs, kurš tāpat kā citi dzīvnieki šeit pārvietojas brīvi un bez ierobežojumiem, ļaujot parka viesiem sev tuvoties un pieskarties. Kačikali ir privātīpašums, un tā saimnieki ir ģimene, kas par šo vietu un tās iemītniekiem rūpējusies jau vairāk kā 500 gadus. Par to, kā pie dīķa apmetušies krokodili, viņiem ir savs stāsts. Pirms 100 gadu 2 šīs ģimenes senči, būdami vēl tikai zēni, gājuši makšķerēt un purvā netālu no dīķa notvēruši 2 mazus Nīlas krokodilus. Savu lomu viņu nolēmuši uzticēt maģiskajam dīķim, un dīķa gars viņu vēlmi izpildījis, apsolot parūpēties gan par šiem krokodiliem, gan par to nākamajām paudzēm. No Gambijas tālāk bijām iecerējuši doties uz Tenerifi, Kanāriju salās. Taču Gambijā mūs ļoti smalkā veidā apkrāpa degvielas pārdevēji, noblēdot kādus 700 litrus ar degvielu. Un tā kā mūsu ceļš veda garām Āfrikas krastiem, kur gan straume, gan vēži bija nelabvēlīgi burāšanai, nolēmām drošības pēc iegādāties papildus degvielu vienīgajā ostā pa ceļam – no Dibu, Mauritānijā. No Bandžulas ostas Gambijā jahtas Milda ceļš veda uz 715 jūdžu attālo Mauritānijas pilsētu Nodibu. Turpinājumā redzēsiet Mauritānijas ostas pilsētu Nodibu, kā arī uzzināsiet, kā iegādāties degvielu bez skaidras naudas un neizmantojot kredītkartes.
No Bandžulas ostas Gambijā jahta Smilda ceļš veda uz 715 jūdžu attālo Mauritānijas pilsētu Nuadibu. Braucot garām Āfrikas krastam, bijām pārsteigti. Kaut arī atradāmies vairākus 10 jūdžu prom no krasta, vējš pūta virsū smalkus brūnus putekļus, kas ar laiku pārklāja visu jahtas klāju. Jahtas ārpuse bija noklāta ar smiltīm, un tās nokļuva visur, pat mutē. Vienīgais glābiņš bija mūsu kopējā kaīte. Tādā veidā Āfrika lika mums just tūkstneša tuvumu. Uz Mildes 3 komandas biedri Māris, Viesturs un Kaspars regulāri spēlē kārtas. Šī tradīcija tika aizsākta jau izbraucot no Rīgas. Ceļojuma laikā tika nospēlēts vairāki tūkstoši partiju. Spēle tika stingri normēta. Katru vakaru 8 vakarā spēle sākās un ilgi līdz 9 vakarā. Puiši nebija kļuvuši no spēles atkarīgi, un ja okeānā plosījās vētra, tad kāršu vakars tika atlikts. Mauritānija ir valsts Ziemeļāfrikā, starp Senegālu un Rietumāfriku. Tās vairāk nekā 1 000 000 kvadrātkilometru lielā teritorija ir galvenokārt smilšu un akmeņu tuksneši. Turklāt atmežošana un augsnes erozija veicina vēl lielāku pārtuksnešošanos. Naktī ieradāmies Nuadibu. No rīta bijām pārsteigti, jo visa ostas teritorija bija noklāta ar nogrimušu kuģu vrakiem, kas kartē nebija atzīmēti. Bet tā karta nesakrīt bet tu visu laiku viņam tuvojies, nevis vrakām. Tu nevis pagriez pa kreisi, ne pa grābu. Tēlaini izsakoties, naktī bijām šķērsojuši mīnu lauku. Mums bija noveicies, ka neuzskrējām virsū kādai nogrimušai metālūžņu kaudzei. Bet ar naudu gan mums neveicās. Skaidras naudas mums nebija, un vienīgais, kā varējām iegādāties degvielu, bija ar kredītkartes palīdzību. Ostā veiklie Āfrikas darboņi piedāvāja degvielu par 1 eiro litrā, kas ir vairāk nekā spekulatīva cena. Tā mūs neapmierināja, bet uzzinājuši, ka mums ir tikai kredītkartes, pārdevēji paši mūs lika mierā. Šeit bankas automāti redzēti tikai ārzemju filmās. Uzsākām meklēt alternatīvus degvielas variantus. Mauritānijā ir ļoti ierobežoti saldūdens resursi, un vairākums cilvēku dzīvo galvaspilsētā Nuakšotā, kā arī Nuadibu un gar Senegālas upi valsts dienvidos. Pavisam Mauritānijā ir vairāk nekā 3 miljoni iedzīvotāju. Vairākums pieder arābu un arābu berberu etniskajām grupām, bet 1/3 ir melno afrikāņu ciltis. Valsts oficiālā valoda ir arābu, taču saziņā tiek izmantotas arī franču un vietējo cilšu valodas. Mauritānijas Islama Republika dzimusi līdz ar neatkarības iegūšanu 1960. gadā. Viduslaikos tās daļa ietilpa Ganas impērijā, vēlāk teritorija kļuva par daļu no Almoravīdu valsts, un no šejienes islams izplatījās tālāk reģionā, sasniedzot tagadējās Spānijas zemi. Impēriju sagrāva arābu iekarotāji, bet no 15. gadsimta teritorijā sāka iespiesties eiropieši, un 1814. gadā Mauritānija nonāca franču varā. 20. gadsimtā, tikai 16 gadus pēc suverenitātes iegūšanas, Mauritānija pati kļuva par iekarotāju, anektējot 1/3 Spāņu Sahāras, tagad Rietumsahāras teritorijas. Tomēr saskārusies ar spēcīgu partizānu pretestību, jau pēc 3 gadiem Mauritānija parakstīja miera līgumu, atsakoties no teritoriālajām pretenzijām. Šobrīd, pēc pēdējā militārā apvērsuma 2005. gada augustā, Mauritānija tiek raksturota kā despotiska valsts.
turklāt viena no nabadzīgākajām pasaulē. Tas sabiedrībā valda spriedzi starp dažādām etniskajām grupām, un Mauritānijas valdības spiest atbildēt uz pārmetumiem par to, ka šajā zemē joprojām pastāv verdzība. Mauritānijā pēdējo dažu desmitu gadu laikā verdzība ir atcelta veselas 3 reizes. Nesenākā no tām bija 1981. gadā. Oficiālā islama valdības nostāja ir tāda, ka verdzība šajā valstī nepastāv, bet starptautiskās cilvēktiesību grupas apgalvo pretējo. Mauritānijā, kurā valda visstingrākā kastu sistēma, balstīta uz ādas krāsu, reliģiju vai etnisko piedarību, aptuveni 100 000 vīriešu, sieviešu un bērnu ir vergi. Precīzu skaitu nav iespējams noteikt, daļai tādēļ, ka šī tēma ir tabu. Pat paši vergi un viņu pēcteči izvairās atklāt patiesību par savu stāvokli. Viņi ir pilnīgā finansiālā atkarībā no saviem saimniekiem, un kaut gan viņiem ir likumīgas tiesības aiziet no tiem, šī iemesla dēļ vergi turpina dzīvot un strādāt saimnieka mājā, zināmā mērā kļūstot par ģimenes locekļiem. Vergi lielākoties ir melnie afrikāņi no dienvidiem, bet vergturi etniskie arābi jeb baltie mauri, kuriem Mauritānijā pieder gan politiskā vara, gan dominante privātajā sektorā. Mūsu alternatīvie degvielas meklējumi vainagojās panākumiem. Par laimi aprunājoties ar krastā satiktiem zvejniekiem no Murmanskas, uzzinājām, ka te darbojās Klaipēdas kompānija Mauri Balt, kas apkalpo lietuviešu zvejniekus. Nopirkām dīzeļdegvielu par godīgu cenu, bet pats galvenais – atradām veidu, kā par pirkumu samaksāt, proti caur internetbanku. Aizbraucām pie kompānijas direktora uz mājām. Tika atvērts internets un internetbankā es atvēru savu kontu. Parādot, ka bankas kontā ir nauda, tika izveidots maksājuma uzdevums, un nauda tika pārskaitīta tieši uz kompānijas kontu. Tā mēs izvairījāmies no liekas birokrātijas un nebija jāgaida, kamēr notiks reāls naudas pārskaitījums. Lietuviešu jūrnieki izrādījās vīri ar plašu sirdi. Kad piegājām pie borta nelielam apkāpes kuģim Jubilēnis, lai saņemtu degvielu, viņi iedāvināja mums veselu saldētu zivju kluci. 30 kilogramu lieliskas kapteiņa zivs filejas. Mēs gan teicām, ka varam apēst tikai 1/3 daļu no tās. Uz to jūrnieki atbildēja, lai pārējo izmetu okeānā, jo tāda labuma viņiem esot pa pilnam, un sadalīt saldētu zivi grūtāk nekā noķert jaunu. Parādā, protams, nepalikām. Šņābis no Latvijas, kas apvests apkārt pasaulē, bija vērtīga manta. Savukārt Mauritānijas spekulanti, kas pirms tam mēģināja uzdzīvoties uz citu nelaimes, saprastami, ka latviešu jūrnieki ir atraduši alternatīvu enerģijas iegūšanas veidu, palika dusmīgi un uzsūtīja mums muitas pārbaudi, lai tie izkrata mūsu jahtu kārtīgi. Protams, ka neko nelegālu uz jahtas viņi neatrada. Mums nebija pat naudas, ko muitnieki neveiksmīgi mēģināja no mums izspiest kukulī. Jo redziet, tas nav labi tik tālu braukt un neko neatrast. Lai izvairītos no liekām problēmām, kompensācijā par neveiksmīgo operāciju tika piedāvāts degvīns. Uz to muitnieki paziņoja, ka viņi būdami godīgi musulmaņi alkoholam pat pieskarties nedrīkst. Beigās, kā pateicību par taisnīgu pārbaudu, muitnieki saņēma šokolādes tāfelīti un 3 konservu kārbes, kurus uz jahtas mētājās no ballija apmeklējuma laika. Manā uztverē tomēr neielāgojās viena lieta. Kā musulmaņi var tik strikti ievērot aizliegumus nepieskarties alkoholam klāt, bet izspiest kukulu tas viņiem ir normāli. Afrikā ir sava likuma izpratne, ko baltam cilvēkam no demokrātiskas valsts ir grūti saprast. No Mauritānijas ostas no Adibu jahta Milda devās uz 499 jūdžu attālo Tenerifi Kanāriju salās. Nākamā sērijā redzēsiet Kanāriju salu Tenerifi.
un tās krāšņo karnevālu. Apmeklēsim leģendāro Marakas pilsētu Kasablanku, kā arī Portugāles galvaspilsētu Lisabonu.